Labdien! Labdien visiem! Šodienas tātad semināra tēma ir pieredze stāsts par Fieldware programmas izmantošanu būvniecībā. Par mani tātad esmu Krišs Kalniņš un BIM Solution uzņēmumā BIM Rīku speciālists. Ja pēc semināra radīsies kādi jautājumi vai vēlēsieties izmēģināt šo rīku, tā kā droši rakstat e-pastā vai zvaniet, kā jums ir ērtāk. Par pašu uzņēmumu, tad uzņēmumu BIM Solution ir trīs darbības virzieni. Pamata darbības virziens jau visiem droši vien ir zināms, tad programma nodrošinājums un tehniskais atbalsts latviešu valodā. Kā otrs būtiskais virziens nodrošinām būvniecības industrijai apmācības, gan meistarklases, tieši jau ar Eiropas fonda atbalstu, līdz ar to jūs varat brīvi doties uz vienu vai otru apmācību, izmantojot Eiropas līdzfinansējumu. Un kā trešais virziens nodrošinām Latvijā BIM vadību, ekspertīzi, koordinēšanu, gan arī konsultācijas, mēs to pārklājam būvniecības nozari no pasūtītāja līdz pat būvniecības projektiem, kas tiek realizēti. Tā kā droši ja kaut kādi jautājumi šajā sakarā sazināties. Un par šodienas tēmu ir programma Fieldware, Rīgs, kas tiek izmantots pamatā uz planšetes. Protams, varat lietot arī gan Apple programmas, gan Android versijas un ja nepieciešams uz datoru, bet nu, paša Rīga tad būtībā ir tā būvniecības kontrolas programma, kas nodrošina gan uzdevumu vadību, gan problēmu vietu administrēšanu, atskaišu ģenerēšanu, gan arī izmantojums kā skatieklis 2D, 3D un dažādām formām un veidnēm. Bet nu, precīzāk jau pastāstīs Mārtiņš šodien, tad uzņēmuma pilāra pārstāvis, būvdarbu kontrolas nodaļas vadītājs, tā kā došu tālāku vārdu viņam. No jums es gaidu jautājumus, un jautājums lūgums piefiksēt ir Q&A sadaļā, kas ir programmas lejā, un tad jau uz beigām es pieslēgšos un varēsim uz visiem šiem jautājumiem ir tehniski atbildēt tieši semināra beigās. Jā, došu vārdu tālāk Mārtiņ tev, es tā kā kameru jau redzu, mikrofonu arī, tad es ieslēdzu savu. Dien visiem, tūlīt pārslēgšos uz prezentāciju. Jā. Jā, prezentācijas redzu, arī, jā, liels ekrāns, tā kā ļoti labi redzu, viss ir kārtībā. Sveicināti, mani sauc Mārtiņš Pošreika. Jau teju 5 gadus pārstāvu uzņēmu pilvēru kontraktori. Esmu atbildīgs par būvdarbu kvalitātes kontroli, tai skaitā visas būvdarbu izpildu dokumentācijas atbilstību spēkā esošajiem normatīvajiem regulējumiem. Īsumā pastāstīšu par pilvēru kontraktoru, kas ir būvdarbu organizācijas un kvalitātes kontrolas uzņēmums. Proti, pilvēru kontraktori ir viens no vadošajiem nekustamo īpašumu attīstības un būvniecības uzņēmumiem Latvijā. Mūsu devīze ir, mums neviena detaļa nav par mazu un neviens projekts nav par lielu. Mūsu komandā ir vairākās 180 darbinieku, tostarp 26 certificēti speciālisti dažādās projektēšanas un būvniecības nozarēs. Kā jau ierast būvniecības uzņēmumiem, mums ir ieviests arī ISO pārvaldības sistēmas, kvalitātes pārvaldības sistēma, vīdes pārvaldības sistēma un ārodu veselības un darba drošības pārvaldības sistēma. Mūsu izaugsmi arī apliecina apgrozījums, proti tas ir augošs. Jau arī 22. Gada prognozi esam pārspējuši. Operatīvi neauditētie dati šobrīd liecina, ka esam strādājuši ar 26,8 miljonu apgrozījumu un 23. Gadā paredzētu sasniegt 30 miljonu apgrozījumu. Īsumā, ar ko tad pilvēru kontraktori nodarbojās, kādus pakalpojumus sniedz, kāda ir pamata darbības virziena. Tātad sniedzam gan projektēšanas pakalpojumus, tai skaitā autoru uzraudzību. Mums pašiem štatā ir savi certificēti projektēšanas speciālisti. Mūsu galvenais darbības virziens, ja kurā gadījumā ir tā kā galvenā būvdarbu veicēja, ģenerāluzņēmēja pakalpojumi, bet
Varam sniegt arī būvraudzības un projektu vadības pakalpojumus. Tāpat arī sniedzam darba aizsardzības pakalpojumus. Šeit es gribu piebilst, ka pie šāda risinājuma pakalpojuma nonācām, lai varētu apakš uzņēmējiem, kuriem nav sakārtot šie darba drošības dokumentācija, tad mēs varam kā pakalpojumu palīdzēt operatīvi sakārtot viņiem šo te normatīvajam regulējumu atbilstošu darba drošības dokumentāciju, lai droši ielaistu objektā un nebūtu pēc tam tādu pārpratumu ar valsts darba inspekciju vai vienkārši nelaimes gadījumu nenotiktu. Veicam gan inženieru tehnisko sistēmu projektēšanu un izbūvi un arī vispār celtnieciskos darbus. Mums štatā ir savi meistari un darbinieki, tā kā neesam tikai tīri tā kā ģenerāli uzņēmēji, bet arī varam paši kaut ko izdarīt, ne tikai balstīt savu pieredzi uz ārpakalpojumu. Un varbūt tādā mazākā līmenī sniedzam būvniecības inventāru nomu. Mums pašiem ir trīs ēžu ekskavatori ar maināmām palīgierēcēm, piemēram, vibrogremdētāju atbalsta sienu izbūvei, kā arī frontālais iegrābējs. Kādi tad ir mūsu realizētie būvobjekti vai tūlīt jau tiks realizēti? Mūsu tāds viens no atslēgas objektiem ir Hanzas perons, noliktavas pārbūve par kultūru vietu. Es esmu pielicis arī šeit tādu kā norādi pa failu vai izmantošanu, to tad es pastāstīšu vēl tālāk sīkāk. Esam veikuši New Hanzas infrastruktūras pirmās kārtas, nu jau arī otro, trešo un ceturto kārtu izbūvējam. Tāpat Trebu Home trešā kārta 175 dzīvokļu izbūvu, četras atsevišķas daudzdzīvokļu ēkas, kur izmantojām failvai risinājumu. A6 loģistikas parks, milzīgas trīs loģistikas ēkas Maskavas ielā. Šeit ir izsaukuma zīme, apzināti pieliku. Šajā objektā mēs izmantojām analogu risinājumu failvairam. Neteikšu kādu, bet intuitīvi failvairs mums patika labāk, attiecīgi palikām pie šī risinājuma un arī attiecīgi varu teikt, ka mums ir ar ko salīdzināt. Mēs neesam strādājuši tikai failvairu programmatūrā, bet arī ir ieskats, kā citas sistēmas strādā. Tad esam veikuši viesnīcas konvences ēta atjaunošanas darbus vairākās kārtās. Kanalizācijas sūkņu stacijas un kanalizācijas pietvedu pārbūvi Brīvības gatvē 433, kas bija inženiertehniski sarežģīts objekts. Tāpat esam turpinājuši sadarbību un izbūvējuši autostāvietas autostāvietas akadēmiķa Keldišu ielā, tas ir blakus Trebu Home. Un pašu savos ietvaros, tā kā iekšējs objekts, šobrīd būvējam un tuvojamies jau veiksmīgam finišam New Hanza biroji, kas ir Mihaela Tāla ielā 1, blakus Hanzas peronam, un arī jauna dzīvokļu ēka Mežciemā Eizenšteina ielā 47. Abos šajos iekšējos objektos mēs izmantojam failvairu risinājumu. Pieredze darbā ar failvairu. Uzreiz tādu kā atrunu gribu teikt, šīs nav failvaira apmācības. Šī ir mana profesionālā pieredze, kas ir balstīta tad tīri uz varbūt ģenerāla uzņēmēja redzējumu un viņa nepieciešamībām. Tāpēc uzreiz ar saku kritiski vērtējot šobrīd esošajos objektos mēs no failvaira izmantojam labi, ja 50% iespēju, bet ar kaut ko ir jāsāk, mēs apmācam, mēs parādam, prezentējam, apakš uzņēmējam, arvien vairāk dzīt, arī paši mācamies un ar katru objektu šo te profesionalitāti varam celt. Tad atpakaļ pie būvobjektiem, kur mēs esam izmantojuši failvairu. Šeit varbūt nav kronoloģiski pareizi salikts, bet objekts Hanzas perons jau bija tuvu beigām, kad mēs Trebu Home trešajā kārtā sākām izmantot failvairu. Tas bija objekts sākums, kopā pirmais objekts, kur mēs izmantojām.
kopā ar būvuzraudzību. Būvuzraudzība bija tā kā šī FileWire sistēmas uzturētājs un arī administrators, un kopā ar viņiem tā pirmais redzējums, un bija pilna šīta būvniecības procesa kvalitātes kontrole, defekta akti un gala defektācija. Šeit jau izmantojot šajā objektā FileWire risinājumu, mēs sapratām, ka Hans Peronā, ejot uz nodošanu, mums arī gala defektācija viennozīmīgi ir jāveic šajā te FileWire platformā. Tātad mēs ielādējām tikai stāvu plānus un attiecīgi fiksējām defektus, kartēšanu veidojām ļoti primitīvi, bet rezultāts bija pārskatāms, izsekojams, strukturēts visām pusēm, būvniecības ierosinātājiem, būvuzraudzībai un mums un apakšuzņēmējiem viegli redzams un saprotams. Atpakaļ pie Trebu Home. Daudz ko iemācījos personīgi pats no galvenā būvdarba veicējas puses bija atbildīgā persona visu būvniecības laiku šajā FileWire platformā, tad organizēja visi defektu akti, kvalitātes kontroli, gāja caur manīm. Daudz iemācījos, paldies būvuzraudzībai. Arī bija kaut kādi secinājumi, kas varbūt nepatika tik labi, bet nu, tur jebkurā gadījumā dalībniekiem dalās skats, par to mēs arī nākamajā slaidā parunāsim. Un tad attiecīgi pēc šī te Trebu Home FileWire pieredzes es paņēmu tā kā to esenci, to labāko, ko es gribētu turpināt arī cilvēku un traktoru iekšienē, darbojoties mūsu iekšējos objektos, jo skaidrs, ka attīstot savas grupas ietvaros, tas būvobjekta mikroklimats ir tomēr savādāks, kā tas ir strādājot ārējos objektos. Un varbūt pat bieži vien tādos iekšējos objektos uz šādiem te dokumentiem nepievērš uzmanību priekš kam to kvalitātes kontroli iekšējs objekts, varam ignorēt lieki resursi, netērēt. Nu, es tam īsti nepiekrītu, jo tomēr objekti ir lieli, trešā grupa, arī pilniecības valsts kontrolas birojam piekritīgi, un šī te kvalitātes kontrolas izsekojamība un defektēšana FileWire sistēmā ir ļoti vienkārša un ērti patīkama. Šobrīd arī mums ir paredzēti jau divi jauni objekti, kur mēs tā kā plāns turpināt šo te FileWire sistēmas izmantošanu. Un ar katru objektu mēs iegūstam kādas jaunas varbūt atziņas, zināšanas, kā labāk uzlabot šo procesu. Tātad pieredze darbā ar FileWire un kas man ļoti patika un kas netika ļoti. Tad pirmkārt patika. Pārskatām, strukturēt un pierādām informāciju par beigto būvdarbu kvalitātes kontroli. Ēku būvnoteikums 125. Punkts, es arī uzreiz parādīšu. Tātad būvdarbu kvalitātes kontrolas sistēma, katrs uzņēmums izstrādā atbilstoši savam profilam, veicamo darbu veidam un apjomam. Būvdarbu kvalitātes kontroli ietver, būvdarbu veikšanas dokumentācijas, būvizstrādājumu konstrukciju ierīču, mehānismu līdzīgi iekārtu sākotnējo kontroli, atsevišķu darbu operāciju vai darbu procesu tehnoloģisko kontroli un nododamā darbu veida būvdarbu cikla noslēguma kontroli. Savā profesionālajā darbībā esmu daudz dzirdējis interpretāciju par šo te būvdarbu kvalitātes kontroli, kā tā ir jāveic, vai viņam vispār ir vajadzīgi, tikai traucē un lieka birokrātija. No savas pieredzes var teikt, tas ir labi, kamēr ir labi, bet ja ir kāds problēma jau uz objektu nodošanu vai objektu eksploatācijas laikā, ir forši, kad ir kur paskatīties, un vienkopis ir pieejama visa dati. Fotofiksācijas pārbaudes protokoli, tie ir strukturēti, viegli atrodami, loģiski sameklē atrodami. Tā, nākamais ir defektu aktu reģistrs.
jebkurā gadījumā no vidējos vai lielos objektos tie defekti ir, no viņiem nav ko baidīties, tas būvniecības process ir tāds, un defekti ir pat normāla, atsevišķos brīžos tā ir normāla darba parādība, jo nekļūdās tikai tas, kas neko nedara, un būvniecībā bieži vien tas darba apjoms ir milzīgs, un tempi ir ļoti ātri, un tie defekti rodās, tāpēc izslēgsim tur kaut ko, ka labam būvniekam nav defekti, nu tā ir utopija. Defekti ir, šeit var forši viņus strukturēt, nodot tālāk vai tieši caur FileWire sistēmu, piesaistīt apakšuzņēmējus vai būvuzrauju nodot atbildīgi galvenajam būvdarbu veicējam. Tas ir viegli pārskatāms, kontrolējams, jo papīra veidā defektu aktu reģistrs nu, būtu jāuztur, tas noteikti daudz vairāk laika aizņem. Un vēl atcerējos arī atpakaļ pie šīs te kvalitātes kontrolas sistēmas. Esmu redzējis, ka ir ļoti daudz papīros tie kvalitātes kontrolas akti tiek atmesti mēneša beigās formāli parakstīt. Viņiem principā nav ne fotofiksācija, apakšā ir tikai sausa tabuliņa, kur visi parakstās, lai varētu ķeksīšu pēc formāli to izpildīt un vairs tam nepieskārties. FileWire šo te saucamo čeklistu vai kontrolas veidlapu arī var pievienot smuki ar fotofiksācijām papildināt, pielikt PDF failus pa veiktajām pārbaudēm. Tas konkrētais kvalitātes kontrolas akts jau iegūst kaut kā izsekojamību, pamatojumu. Tam ir vismaz paliekoša jēga, šis pasākums vairs nav formas. Kas nākamais labais? Informācijas sasaista ar konkrētu vietu projekta dokumentācijā. Tātad, jebkuru uzdevumu, tas ir defektu akts vai kvalitātes kontrolas aktu, mēs sasaistam ar stālu plānu vai griezumu, mēs atzīmējam vietu un ir ļoti viegli atrast, tātad norientēties telpā, kur tas ir, kurā stāvā, kā viņu sameklēt un ir fotofiksācija klāt, lai viegli saprastu, kas tad ir kāds defekts vai kāda kvalitātes kontrola tiek veikta un attiecīgi veikt nākamo soli. Informācijas kvalitātes kontrolas aktu, defektu aktu noformēšanas ērtums un ātrums, jā, to jau, kā teicu, papīrā tas viennozīmīgi būtu lēnāk, laikietilpīgāk un nepārskatāmāk. Un, protams, arī domā zaļi, netērējam papīru. Informācijas uzkrāšana un arhivēšana elektroniskā veidā. Tas arī ir ļoti liels plus, kad pēc objekta nodošanas paiet pusgads un pēkšņi rodas kaut kāda garantijas remonts un neviens nevar saprast, kas tur ir, tad var paskatīties viegli ar pieejams šis projekta dokumentācija FileWire vidē, atrodam konkrēto vietu, atrodam fotofiksācijas, kas tur ir bijis, kas tur ir darīts, kas tur varbūt jau ir bijis būvdarbu laikā kaut kāds defekts, kurš ir novērsts, bet tomēr nav līdz galam profesionāli novērsts. Attiecīgi arī ēks lietotājiem paliek šī te dokumentācija pa visu būvdarbu procesu, kā piemēram daudzdzīvokļu māju pārdevējiem ir ko parādīt, kā ir cik profesionāli un cik kvalitatīvi ir veikts šis būvniecības process. Kas man netik ļoti patikās? Jebkurā gadījumā FileWire ieviešana būvniecībā kaut kādu resursu prasa, bet, nu, kā jau mēs redzam, ēku būvnoteikumu 125. Punkts pēc noklusējuma paredz, ka kvalitātes kontrole ir jāveic. Tā kā šeit mums nav daudz ko diskutēt, bet pastāv diezgan liels risks papildus administratīvai resursu nepieciešamībai, jo FileWire ir viegli var kļūt par pārlieku lielu slogu. Piemēram, ja mēs paši vai ir iniciators, ir būvniecības ierosinātājs līguma ietvaros vai būvuzraudzība vai paši kā galvenais būvdarbu veicējs, mēs gribam labāk, bet aizdējam nedaudz citā grāvī, izveidojot pārāk daudz kvalitātes kontrolas aktus, detalizēti, kad ir tur bez maz 20-30 atzīmes jāveic, lai darbu noslēgtu.
ka tas kvalitātes kontrolas aktu apjoms paliek milzīgs, ka pa katru kustību tu gribi ļoti atspoguļot, tas prasa milzīgu resursu. Defektu akti, it īpaši par gala apdari, man ir tāda pieredze, ka gala apdarē par katru švīku mazāko ir jauns defektu akts. Es negribu teikt, ka mēs tā kā nē, švīka nav defektu akts, tas ir defekts, tur mēs kā būdāk beidzēs neatkārtamies no kaut kā tas labas būniecības prakses, objektam jābūt sakārtotam, bet ir jāpadomā, kā šādus defektus varbūt apkopot telpu vai dzīvokļu vienkopus, lai par katru šo te švīku neveiktotos defektu akts, kas galā rezultējās ar entajiem tūkstošu defektiem. Un kādam tas ir jānomenedžē, kādam tas ir jāpārbauda. Un tajā brīdī, kad tu atvarot failu vai redzi teju 11 tūkstošus defektu, tad jautājums liekas, vāc, mēs taču nemākam būvēt, ka man patiesībā tie ir tiešām mazi sīkumiņi, un kurus varētu atrisināt daudz vieglāk, vienkārši kaut vai uzliec mazo līmlapiņu uz sienas, vairākās vietās un vienu fotofiksāciju uz vienu plakni un veidot to struktūrēt zem dzīvokļiem. Proti, šeit ir būniecības dalībniekiem, tātad būniecības ierosinātājiem, būvuzraugam un galvenajam būdarbu veicējiem, viņi arī darbojās tad apakšuzņēmējiem, jāatrot zelta vidusceļš, tur tā ļoti diskrēti un profesionāli tam ir jāpieiet, lai neaizvainot kādu no pusēm, jo, nu, tur ļoti, es esmu pats pieredzējis, cik viegli var pārkāpt no tāda ļoti patīkamas falvaira lietošanas līdz murgam, ka tu neredzi ne rīta, ne vakara. Tā kā tur ir tā ir vienīgais risks, ko es tiešām saskatu. Un vēl mīnus ir, ka nepieciešam lielāku būniecības dalībnieku, proti apakšu uzņēmēju iesaiste. Šobrīd mēs savos objektos visos esam uzturējuši vienīgie bijuši, kas kvalitāšu sistēmā strādā. Šeit Mihaela Kā lielā biroja ēkā mēs iesaistījām vēl vienu apakšu uzņēmēju, kurš veica betonēšanas darbus, un tad viņi nedaudz padarbojās, bet tur uzreiz tad ir jāņem vērā, kad ir nepieciešama papildus apmācība un kontrola, kā viņi to redz. Bet kā jau saku, pamazām mēs popularizējam, un es domāju, ka 5 gadu laikā jau šo te lietotāju skaits palielināsies. Esmu dzirdējis, ka citi apakšuzņēmēji jau paši no brības gribas strādā un pat ļoti profesionāli strādā. Pat valsts pasūtītājs būniecības ierosinātāji jau prasa šo sistēmu izmantot ikdienā. Tā kā, manuprāt, nekur mēs neizbeigsim, bet varbūt uzreiz to lielo gabalu mēs nevaram norīt, bet pa mazam solītīm tojamies, izglītojamies un popularizējam šo te falvaira risinājumu. Tātad, īsi par falvaira sagatavošanu darbam. Uzreiz informēju dalībniekus šī semināra, kad mēs izmantojam maksas versiju Pro plan, kas ir 39 eiro par lietotāju mēnesī. Parasti ir viens lietotājs uz objektu. Kāpēc? Tāpēc, lai mēs varam piekļūt atskaitēm un tās eksportēt. Pretējā gadījumā to falvaira sistēmu īsti var lietot, bet nevari nekādas analīzes veikt, un 39 eiro par lietotāju mēnesī, manuprāt, nav tik liela summa, lai mēs to nevarētu atļauties. Nākamais. Lai falvaira sagatavotu darbam, jāsaprot mērķis, ko ar falvaira grib panākt. Bet tas ir atkarīgs no vairākiem papildus faktoriem. Proti, objekta raksturs, cik viņš ir sarežģīts, trešā grupa, publiskā ēka, kam piekritīgs. Tad nākamais ir būvdarbu līguma prasības. Varbūt būvniecības ierosinātājs jau līgumā pieprasa izmantot falvaira sākot jau projektēšanas stadijā, kur liek iekšā projektu, jau notiek projekta defektācija, kļūdu labošana falvaira sistēmā.
vai jau visi materiāli apstiprināšanas formas iet cauri Firewire. Būtis, nākamais būtiskais aspekts ir, cik daudz uzraudzība iesaistīsies šajā Firewire lietošanā, vai viņi tā kā, kā uzraugošā institūcija nu, vai sadarbības partners administrēs Firewire, noteiks to, ko viņi vēlas redzēt, vai vienkārši skatīsies kā novērotājs, ka jā, ir forši, mēs redzam, ka jūs to darat, un okay, mēs tur aktīvi neiesaistīsies Firewire lietošanā. Tāpat arī tā informācijas atainošanas un detalizācijas līmenis. Jāsaprot, cik dziļi mēs gribam līst, kādos tvērienos mēs gribam atainot to kvalitātes kontroli, cik par, vai par katru defektu mazāko skrāmbu gatavosim defektu, vai tomēr noliksim kaut kādu līmeni. Tas ir tā tīra iekšēja lieta, un nu, katram objektam tu noteikti var atšķirties šī te pieeja. Trešais ļoti būtisks faktors ir atbildīgās personas noteikšana, proti uz objektu, kurš tad būs no galvenā būdāra veicēja puses, tas, kas atbildēs par Firewire lietošanu, aizpildīšanu, jo ir ļoti būtiska tā attieksme, sistemātiska pieeja. Šis būs atslēgas cilvēks, lai vispār šī Firewire sistēma darbotos. Viņam ir jāsaprot, kas ir jāsasniedz, kam un kāpēc tas ir nepieciešams. Proti, lai nav tā uzmests kādam, nu, vajag to Firewire sistēmu lūdzu lietot, tur sabaks kaut ko un aizmirstam. Nu, tad arī rezultāts būs tāds, kāds būs. Tur ir jāpieņem detalizēti un ar sapratni, ko tur mēs tā šo sistēmu gribam parādīt. Ceturtais punkts ir, vai tiks iesaistīt apakšuzņēmēji, piespiedu kārtā brīvprātīgi. Mēs smējamies, jā, mēs varam ar līguma punktiem paredzēt, ka apakšuzņēmējiem obligāti ir jāstrādā šajā sistēmā, bet nu, paši zinām, kāda ir attieksme, kāda piespiedu strādāt, un viņam nav vēlmes, un tad tas arī aizņem mūsu laiku, mums ir jāapmāc apakšuzņēmējs, jānorāda, ka viņi nestrādā pietiekami. Iespējams, ka vieglāk ir tiešām viņu vietā citreiz izdarīt to, nu, tas arī ir tāds diskutabls jautājums. Un es ceru, ka katru nākamu objektu būs arvien vairāk apakšuzņēmējs, kas tomēr labprāt paši teiks, ka nē, mēs reku, ja jūs nodrošināt mums Firewire platformu šī projekta izveidu, mēs gatavi maksāt tos 39 eiro uz to darbu periodu un visu kvalitātes kontroli jums atrādīt Firewire ietvaros. Super. Nākamais ir tehniskais nodrošinājums. Tad, caur ko tad tu šo Firewire lietos? Tad portatīvais dators, tas ir skaidrs sagatavošanās darbs, tie lielie būtiskais apjoms, ko izdarīt caur datoru, un tad nākamais ir planšete vai telefons, vai abi divi kopā, tad objektā uz vietas caur telefonu vai planšetes aplikāciju veidu šo te kvalitātes kontrolu defektēšanu. Ļoti ērti, ļoti patīkami, momentā sasinhronizējās, pārredzami. Un tad ir tāds arī būtisks punkts būvprojekta ielāde, lai mēs rasējumu apjoms, lai mēs varētu strādāt, tad norādīt punktus, un ko tad mēs kādu kvalitātes kontrolu veicam, pa kādu darbu, apjomu, par ko ir defekts, tad ir jāielādē būvprojekts. Un šeit ir jautājums, cik daudz, vai viss projekts veidojot hiperlinks, proti hiperlink ir, kad mēs jau redzam kaut kādu atsauci uz plānā uz griezumu, mēs automātiski no plāna uzspiežos uz šo atsaucu, nonākam pie griezuma ļoti ērti, piekrītu, bet mēs tā kā uzņēmumā savos iekšējos objektos vairāk bāzējamies tikai uz stāvu plāniem, un tā ir kā bāze, uz kuru mēs veicam kartēšanu. Ievalkam plānus, tātad kvalitātes kontrolas aktu, piemēram, betonēšanas darbiem, pa pamatu plātni pusi, defektu akts ir tur, viņš ir plānā norādāms, jo mums pamata projekts atrodas mūsu objektā iekšienē citos risinājumos, un es pagaidām negribu apgrūtināt komandas vai cilvēkus ar liepu šo te dokumentu
pārlikšanu un arī viņu tātad aktuālās projekta dokumentācijas uzturēšanu, jo, nu, ja ir vairāk, jo vairāk vietās atrodas projekts, jo lielāks risks, ka kāds izmantos neaktuālo projekta rasējumu. Bet tā ir mana pieredze. Es zinu, ka tur varētu būt daudziem komentāri. Tā ir piekrīt. Būtu forši, ja viss būtu vienkopus, bet ir jāstrādā tādos apstākļos, kādos ir, un jāmēģina atrast šis labākais vidusceļš. Tātad. Fildware sagatavošana darbā, Fildware datu struktūrizācijas plānošana. Šis ir ļoti būtiski, lai šo visu izveidot pēc vienota stila, lai katrs jauns uzdevums nebūtu ar atsevišķi atšķirīgiem nosaukumiem vai atzīmēm. Protams, status priority definēšana. Tātad ir pēc noklusējuma Fildware piedāvā trīs prioritātes – sarkans, oranžs, dzeltens, tad ir completed un verified, zaļš, zils. Šeit varam mainīt mēs to nosaukumu. Es baigi nemainu, piemēram, defektu aktus, mēs liekam sarkans, oranžs, dzeltens, dzeltens, ja tas ir maznozīmīgs defekts, oranžs ir jāzina, bet nav steidzami, tur nedēļas ietvaros varam novērst, un sarkans ir nekavējoši jānovērš. Attiecīgi, kad ir novērsts, liekam zaļš, complete, ja ir vēl kontrolējošais cilvēks pēc tam, kas var apliecināt, ka verified, ja nav uzreiz verified. Un kvalitātes kontrolas aktu mēs ieliekam sākotnēji dzeltenu, kad ir pārvaldīts zaļš, un vēl trešā puse pārliecinājusies verified. Ļoti vienkārši pārskatām, manuprāt, nekas sarežģīts. Kategorija. Šeit ir jābūt tātad, jā, ļoti uzmanīgi kvalitātes, ja ir kvalitātes kontrolas akts, tad mēs vienmēr liekam kvalitātes kontrolas akts un pēc tā arī vadamies. Ja ir defektu akts, tad defektu akts. Nevajadzētu izveidot tā, ka kvalitātes kontrolas, vienreiz tu nosauc šo kvalitātes kontrolas aktu kā kvalitātes kontrolas aktu, nākamajā tu nosauc kaut kā automātiski ātrumā uzrakst kvalitātes akts. Viņš ir kā automātiski ļauj izvēlēties šīs kategorijas, bet sākumā ieteikt jau saprast, kādas tad būs tās kategorijas, uzmest tādu kā plānu struktūru, pēc kā vadīties, lai lieki varbūt vienkārši cilvēciskais faktors liek nekļūdītos un nesajaukt sistēmu. Kāpēc? To jau mēs arī redzēsim vēlāk. Es parādīšu, ka nepieciešams ir tā kā veikt filtrēšana, atlasīšana noteikto, pēc noteiktiem kritērijiem. Atbildīgās personas. Nu, šeit, ja mēs strādājam vienīgais kā galvenais būdarbu veicējs, esam vienīgais savā objektā, tas nav būtisks punkts, bet ja mēs esam tur ir iesaistīti jau apakš uzņēmēji būzraugi, tad būzraugs, piemēram, redz, ka defekts norāda atbildīgā persona, tur galvenais būdarbu veicēji darbu vadītājs, un tad viņš tālāk var norādīt apakš uzņēmēji. Novietojums, location, tas ir pēc nepieciešamības, var norādīt stāvus, vai, nu, jo detalizētāk mēs šo informāciju ievadīsim, jo vairāk iespēju mums būs viņu meklēt pēc noteiktajiem kritērijiem, bet tai pašā laikā, jo detalizētāk mēs mēģināsim ievadīt, jo lielāka iespēja, ka mēs kādu reizi kaut kādu no šiem punktiem aizmirsīsim ievadīt, vai ievadīsim kļūdāņu. Kā rezultātā filtrējot, mēs varam palaist kādu no punktiem garām. Tāpēc tur ir jāatrod arī, jāmēģina tas tā pati esence, minimums parādīt, lai mums tas atvieglo darbu, nevis rada riskus uz papildus kļūdām. Atzīmes, saucamie tagi. Tas arī ir tāds būtisks. Es mēģinu pieturēties, tātad norādam būvprojekta sadaļu, piemēram, būvkonstrukcijas, darbu veids, betonēšana un apakš uzņēmēju nosaukumus. Un attiecīgi pēc šī te tagiem es varu meklēt, atlasīt objekta, iet darbu veids, konkrētais iet uz jau pabeigšanu, jau
apakšuzņēmējs kopumā 100% sveicis no saviem darbiem, un es varu atlasīt, kādi vēl defekta akti ir pazudis. Ievadot tikai apakšuzņēmēju, mēs varam atlasīt visus viņam piekritīgos, nenoslēgtos uzdevumus, proti kvalitātes kontrolas aktus vai defekta aktus. Un sestais ir kontrolas saraksts, jeb saucamie čeklisti. Šos čeklistus jau var izveidot pašā FileBuilder tā kā projekta sākuma stadijā, jau kaut kāds vairāks blanks izveidojam, lai mēs veidojot nākamās, izveidojot to kvalitātes kontrolas aktu, automātiski paņemt šo blanku. Vai arī varam veidot vēlāk. Šeit ir kā tāds mazs paraugs stiegrojuma pieņemšanai, tai skaitā arī veidņiem pirms betonēšanas darbu uzsākšanas. Kā jau iepriekš teicu, nu, es esmu redzējis ļoti daudz čeklistu variantus un izdetalizētus līdz pēdējiem sīkumam, pa katru skrūvīti ir sava atzīme. Es aicinātu tomēr, mēs visi, nu, objektā ir certificēti būvspeciālisti un aicinātu pieiet tam profesionāli un varbūt neaiziet sīkumainībās, kad līdz katrai detaļai, bet apkopot pa etapiem. Proti, tāpat es esmu šeit konkrēti stiegrojumu pārbaudis, visu diametru, distanci, aizsakslānas, izvadi, apvērst. Es esmu salicis vienā šajā te atzīmē. Varbūt pieļauju, ka citiem būvniecības dalībniekiem par to ir cits viedoklis, bet saprotam, ka mums, jo mēs detalizētāk uztaisam šos te čeklistus, jo mums katrs šis ķeksīts ir jāieliek. Es pats zinu, cik tas ir grūti, ka tev ir viens un tas pats kvalitātes kontrolas akts par betonēšanas darbiem jau kaut kādu 500 reizi, un tev tur ir 15-20 atzīmītes jāieliek. Tas paliek nogurdinoši, apnicīgi un paliek formāli. Tātad, ikdienas darbs ar FileBuilder, kvalitātes kontrolas aktu un defektu aktu. Tātad, šeit es jums pārslēgšos tālāk jau uz savu FileBuilder profilu. Tā, vai ir redzams? Jā, jā. Ok. Tad šādi izskatās, šeit ir mums būvkonstrukciju, pamatklātnes, rasējums. Šeit ir redzama tātad kvalitātes kontrolas akts, kas ir zaļš, viņš ir completed, nav verified. Te ir completed un verified. Betonēšana otrā daļa. Es esmu ievilcis tātad betonēšanas darbus pamatklātnei sadalījis divos kvadrātos. Tātad šeit, ja jūs redzat, es ceru, ka jūs redzat pietiekami labi, ir pirmais kvadrāts un tad pirmā daļa. Otrā daļa. Šeit jūs varat arī redzēt, kā atšķirās ir completed, vai ir šeit ir verified un completed. Šajā gadījumā tas mums ir iekšējs objekts, es varbūt neesmu tik piekasīgs, un mums ir ok. Izpildīts ir, vai ir verified vai completed, nu, tas mums šobrīd nekādu tādu lielu lomu nespēlē. Ideālā gadījumā būtu forši, ka viss apjoms ir komplīti, bet šeit ir lielisks piemērs, kā atšķirās. Šeit arī ir fotofiksācijas, kur mēs esam pielikuši klāt fotofiksācijas. Var apskatīties, šeit mums ir bijusi vienkārši PDF files, ko mēs esam importējuši un veikuši. Tūlīt atvērsies. Šeit mēs izmantojām arī Trimble risinājumu, kur reāla laikā var apskatīties BIM 3D modeli pret esošo stiegrojumu. Proti, mēs uzliekam, šeit jau redzam potenciālā, nu, tā kā projektētās sienas un vai šo te sienu izvadi ietilpst. Mēs esam šādu te no Trimble risinājumu izvalkam šo te PDF failu un ieimportējam šeit. Kas varbūt skaistāks pēc tam parādīt, kā tad šo kvalitātes kontrolas mēs veicam. Mēs veicam ar šādiem risinājumiem. Vēl jau vairāk šī te fotofiksācija ir sasaistīta tālāk ar kvalitātes kontrolas aktu. Un šeit ir tad, es atvēršu šo kvalitātes kontrolas aktu. Šeit ir related tasks. Tātad visas fotofiksācijas, kas saistībā ar šiem darbiem ir veiktas, viņas ir pa plānu, tā kā pietiekami liels apjoms, tad mēs izlēmām, ka fotofiksācijas atsevišķi pieliksim, lai varam saprast, kurā vietā ta šī fotofiksācija
ir veikta. Piemēram, atverot 29. uzdevumu fotofiksāciju, mēs redzam, ka ir mērījumi veikti, ir pārbaudīts, tad nevienai kontrolējošajām pusēm nav šaubas, ka mēs tiešām esam bijuši tur, pārbaudījuši, ko mēs būvējam, vai mēs būvējam pareizi, un šādi kliedējam kaut kādas šaubas par mūsu darba stilu. Tāpat šeit čeklists, viss atķeksējam, pārbaudam, vai tas ir izdarīts, fotofiksācijas pa visu posmu, te ir stiegrojums, stiegrojuma dokumentācijas, pārbaude, salīdzināšana, siltumizolācija, stiegrojuma uzstādīšana, hidroizolācija, konus nosētums, betona markas pārbaude. Šis viss ir vienkopus veidojās, ir viens tātad kvalitātes kontrolas akts par pusi no pamatu plātnes. Nu, no savas pieredzes redz, ka būvniecības valsts kontrolas biroja apmeklējumā vai arī iekšējos tai pašos ISO auditos parādot šo te kvalitātes kontrolas aktu. Es esmu tiešām atzinīgus vārdus dzirdējis par šī te būvniecības procesa caurskatāmību. Šo te dokumentu mēs arī varam kā eksportēt kā PDF failu un pievienot BIS sistēmā pie nozīmīgu konstrukciju pieņemšanas akta. Tādējādi jau tas aiziet tālāk, jau veidojās izsakojamība BIS-ā paliek. Tāds, kad izskatās tas eksportētais fails, nu, tad ir redzams tās, ka tas uzdevuma numurs, iesaistītie būvprojekta plāns, pārbaudīt, veiktās pārbaudes un visa fotofiksācija. Šeit ir arī defektu akts. Defektu akts izstās visam vienkārši ir. Mūsu gadījumā bija jānogriež stiegrojums, ir fotofiksācija un lūgums nogriež stiegrojumu. Tur pat pēc dažām dienām ir pretī fotofiksācija no apakšuzņēmēja. Jā, stiegrojums nogriežts, viss completed. Ļoti vienkārši. Varbūt šis ir tāds tiešām vienkārši piemērs, bet uzskats materiāls ļoti labs. Tātad jūs jau droši vien redzējāt, ka man šie te kvalitātes kontrolas akti un defektu akti un tie noteiktie punkti ir ļoti daudz. Viņi objekta vidū un beigās jau jā, ir ļoti daudz, tūkstošos, tas nav noslēpums, tas ir tūkstošos aiziet. Un tāpēc jau kā es norādīju pie firewatch sagatavošanas pozīcijas, tad ļoti būtiski ievērot vienotu stilu, kā mēs aizpildām katrā uzdevumā šo te formu, lai mēs varētu pēc iespējas maksimāli viegli nekļūdotos atlasīt. Jo mēs varam gan ģenerēt atskaites tur mēneši ietvaros tikai pa defektiem, pa kvalitātes kontroli, un tad mēs attiecīgi pa konkrētajiem uzņēmumiem varam atlasīt vai būvdarbu veidiem. Šos uzdevumus mēs varam filtrēt pēc kategorijām, pēc tagiem, atviegot sev dzīvi, noņemt to, kas mums neinteresē. Mēs atrodam tikai sev saistošos un pārbaudam, izdarīts vai nav izdarīts. Ļoti viegla un tiešām pārskatām ir šo te atskaišu sagatavošanu un uzdevumu atlasīšanu atbilstoši norādītajiem kritērijiem. Šādi izskatās arī eksportētais PDF fails defektam. Tā kā mums
Šajā gadījumā konkrētais apakšuzņēmējs darbojās pārvaldības vidē, bet ja apakšuzņēmējs nestrādā pārvaldības vidē, tad mēs šo defektu visam vienkārši eksportējam PDF formātā un konkrētajam darbu vadītājam pret parakstu vai ja arī var e-pastā nosūtam, mēs zinām, viņš ir saņēmis un diemžēl varbūt viņš nevar šo fotofiksāciju pa novēršanu ielikt pārvaldībā. Bet viņš mums atnāk pasaka, reku, mēs esam novērsuši vai atsūt mums bildi, jā, mēs redzam novērsts un paši pieliekam klāt. Jā, tas ir tāds varbūt liets darbs sev, bet gala rezultātā tas atvieglo dzīvi mums noteikti. Pārbaudīt kā Rīgas informācijas uzkrāšanai un apstrādē. Tātad. Objektu dokumentācijas kvalitātes kontrolas aktu un defektu aktu struktūrēta aprite, eksportēšana un arhivēšana, fotofiksācija struktūrēta uzkrāšana, atbilstoši kvalitātes kontrolas aktiem un defektu aktiem, sasaista ar konkrēto vietu rasējumos, aktuālā būvprojektu revīzija uzglabāšana, un šeit iekavās, ja, tā, ja mēs to darām, tad var arī visu būvprojektu šeit aktuālo uzglabāt, un falvārs atļauj arī, salīdzināt revīzijas. Tas ir foršs instruments. Diemžēl es personīgi šobrīd neizmantoju pilnvarkontraktoru ietvarošu. Un kā arī hipersaišu uzstādīšana vieglākai projektu rasējumu skatīšanai. Ja mums ir kaut kāds mēzglas plānā redzams mēzglas, tad uzspiežot uz šo te mēzglu, mēs jau nonākam uz rasējumu mēzglu. Nav jāmeklē, nav ilgi jābaksta ar pirkstu, kur tad ir tur mēzglas AA, ir tur 37. Būkonstrukciju rasējumā, bet mēs uzreiz uzspiežam un ļoti, ļoti viegli un pārskatām. Pa fotofiksācijām arī man ir atsevišķas tās, proti, ka, nu, ja nav šāda sistēma, tad parasti būvdarbu gaitā ir tūkstošiem fotofiksācijas, tu sākumā viņas sāc likt tur pa datumiem, pēc tam jau tur apniek kaut kas samet, objekta beigās tev ir mape fotofiksācijas, kur ir atvainojos, bet pilnīga miskasta, un ja vajag kaut ko atrast, nu, būsim godīgi, atrast var, ja paveicās, un var meklēt dienu, un šajās entajos tūkstošos fotofiksāciju neko neatrast. Tādā ziņā falvairā tu atliek atrast, kurš stāv plāns, arhitektūrā stāv plāns vai būvkonstrukcijās, nu, tas ir tāds tā zelta jau zelta pamats šie plāni, pēc kuriem tad mēs varam norientēties dabā un atrast visas piekritīgās fotofiksācijas, kas uz šo apjomu attiecas. Paldies par uzmanību. Ceru, ka neaizklīdu kaut kur un muļķības nesastāstīju. Kā jau teicu, mana personīgā pieredze kaut kur laba, kaut kur slikta. Paldies, ka klausījāties. Jā, sveiki. Es vēl te pieslēgšos jautājumu daļai. Sāk pirmie jautājumi, kas ir labi, kas ir slikti. Tā kā droši, ja kādam kādu jautājumu, tad ko neiz sadaļā vēl varat piefiksēt. Uz pāris minūtēm tad centīsimies uz visiem atbildēt. Nu, par tādu vienu jautājumu es tev varu izlasīt. Varbūt uzlikšu, lai tu arī var redzēt. Vai Fieldware var savienot ar BIM modeli un programmu automātiski atjaunojot plānus, griezumus un fasādes, ja tiek veiktas izmaiņas? Es personīgi nevarēšu atbildēt par šādiem tehniskiem jautājumiem. Neesmu mēģinājis. Esmu redzējis, ka Fieldware piedāvā BIM risinājumu, bet tur droši vien Krišs labāk mācējis komentēt. Tur es atbildēšu šo jautājumu. Tāds Fieldware var ielikt BIM modeli, bet tas būtībā ir tikai, lai tu varētu apskatīties, kaut ko filtrēt un tā tālāk. Tu nevari sasaistīt BIM modeli ar šiem te rasējumiem. Priekš tā ir citi labāki rīki, lai tu BIM modeli likt kopā ar rasējumiem, bet Fieldware nē. Un par to, vai automātiski atjauno plānu griezumus, nu, tev pašam ir jāielādē jauna rasējuma versija, un tad arī
tu tiec pie šīs te aktuālākās versijas, un ja ir nepieciešams, tu vari pārslēgties arī uz vecāku versiju, lai apskatītos, kas bija tajā, un kā jau Mārtiņš arī minēja, ir arī šīs rasējuma salīdzināšanas funkcija, ka tev tiek parādīts, kas ir mainījies šajā rasējumā attiecībā pret kādu no iepriekšējiem. Nu jā, katrā ziņā pašam programma ražotājiem, kas iegādājās, nu tāda Hilti grupa, kas iegādājās Fieldware, šīs idejas visas ir jau nodotas, un tas nozīmē, ka tuvākā laikā šajā vai nākošā gadā, protams, mēs šeit redzēsim kādu progresu, bet dotajā meklē situāciju tādu. Ok, nākošais jautājums, vai Fieldware programmā var ievietot grunts masīvi 3D modeli, ja tāds ir izveidots ar kādu no datorprogrammām? Jā, kā jau iepriekš minēju, IFC modeli ievietot var Fieldware platformā, un to var skatīties un filtrēt, atsevišķi daļas skatīties no šīta modeļa, veikt mērījumus un tādas lietas. Tā, es skatos. Katrā ziņā ļoti labi un paldies. Nu, es skatos, ka pagaidām jautājumu nav, ja kāds vēl vēlas uzrakstīt, ja nē, tad pēc tam noteikti e-pastā telefonā. Pēc semināra tad centīsimies atkal kaut kur dienas otrā pusē nosūtīt video materiālu. Tad to, ja kāds kaut ko palaidis sākumu garām vai kaut kādas lietas, ko vēlas, nezinu, detalizētāk izpētīt, tad varēs nopauzēt un skatīties. Nu, par maniem kontaktiem es jau biju informējis, tad e-pasts ir, telefons būs un video materiāli, tad centīsimies arī atsūtīt. Pagaidām es redzu, tu paldies un ļoti labi, tā kā vairāk es jautājumus gan neredzu. Nav čatā, tā kā, nu, katrā ziņā ļoti detalizēti un smalki izstāstīja soli pa solim, tā kā man katrā ziņā ļoti patika un es redzu, kad jautājumu nav, tad droši tad arī šodien noslēgsim, un tad jau tiekamies kaut kad uz priekšdienām kādā no citiem semināriem, un liels paldies jums. Paldies. Paldies jums, ka klausījāties un ko uzaicinājāt. Labi, jā.